Re, viss ēters ir te! Latvijas Saeima šodien vienbalsīgi pieņēma paziņojumu par Ukrainas suverenitāti un teritoriālo integritāti, kurā stingri nosoda Krievijas federācijas militāro agresiju un plaša mēroga iebrukumu Ukrainā. Deputāti paziņojumā uzsver nepieciešamību NATO tūlītēji stiprināt drošību un sabiedroto klātbūtni NATO austrumu flangā. Par to turpina Madara Līcīte. Saeimas sēde šodien tika atklāta, paužot nosodījumu Krievijai un Baltkrievijai kā agresoram, kurš iebrucis Ukrainā. Saeimas ārlietu komisijas sagatavotajā un vēlāk parlamenta pieņemtajā paziņojumā pauz stingras nosodījums karadarbības sākšanai. Gadsimtiem ilgajā cīņā starp autokrātiju un demokrātiju, starp diktatūru un brīvību, Ukraina šodien ir frontes līnija. Un tā ir arī mūsu frontes līnija. Parlamentārieši pieprasa Krievijas federācijai un Baltkrievijai nekavējoties pārtraukt turpmāku militāro agresiju, atstāt bruņotos spēkus no Ukrainas teritorijas un deeskalēt situāciju. Iesaistīties diplomātiski risinājumu meklējumos, kā arī izbeigt turpmāku visu veidu agresiju un provokācijas pret Ukrainu un ievērot starptautiskajos līgumos noteiktās saistības. Mēs visi aicinām visstingrākās sankcijas no Eiropas Savienības valstu puses un no NATO puses. Un, protams, ka skatoties arī uz kultūras un sporta dažādiem starptautiskajiem pasākumiem pilnīgi ignorēt Krieviju šajā jomā līdz situācijas atrisinājumam miermīlīgam. Tautas vienota attieksme nosodot Krievijas politisko un militāro agresiju pret Ukrainas valstiskumu šobrīd ir izšķiroša. Es ļoti gribētu, lai arī runājot par mūsu reakciju, par atbalstu cietušajai pusē, un tā ir Ukrainas tauta, mēs arī atcerētos par to, ka Krievijas tauta arī ir cietēja lomā šī gadījumā, jo viņa ir uzskatāma pasaulē kā agresora valsts tauta. Tā ir problēma, tā ir traģēdija cilvēkiem, tā ir traģēdija tautām. Saeima aicina starptautisko sabiedrību arī turpmāk sniegt Ukrainai politisko atbalstu, ekonomisko un tehnisko palīdzību, tostarp par drošību un aizsardzību saistītajās jomās. Deputāti paziņojumā uzsver nepieciešamību NATO tūlītēji stiprināt drošību un sabiedroto klātbūtni NATO austrumu flangā, tai skaitā aktivizējot Ziemeļatlantijas līguma 4. Panta konsultācijas. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.